Ne tikai uzlūds dāmas komandai šodien svētki, bet šovakar arī Vācijas galvaspilsētā ir svinīga reize kino faniem, jo sākas 73. Starptautiskais Berlīnas kinofestivāls. 10 dienu laikā gandrīz 400 filmu. Festivāla atklāšana šovakar ar video zvana palīdzību, tur uzrunā arī Ukrainas prezidentam Volodimiram Zelenskim ir sakāma. Šodien notikušajā preses konferencē žūrijas prezidente aktrise Kristene Stjuarte atgādināja filmu konkursa saikni ar politiku un starptautiskajām aktualitātēm. Bet par savu darbu un aicinājumu vadīt Berlinālas žūriju Stjuarte atklāja, ka tas viņai bija pārsteigums un vienlaiks arī liels gods un iespēja. Festivāls tiks atklāts ar amerikāņu režisores Rebekas Milleres komēdiju She Came to Me. Par festivāla galvenajām balvām zelta un sudraba lāci sacentīsies 19 filmas. Galvenās balvas tiks pasniegtas 25. Februārī. Un Berlīnē šobrīd ir arī kultūra ziņu filmēšanas grupa. Un gaidiet, tuvākajās dienās ziņosim par jaunākajiem notikumiem festivāla.